Re, viss ēters ir te! Klāt jaunais mācību gads, un to Latvijas bērnu dārzos un skolās ceturtdien sāks vairāk nekā 3300 ukraiņu bērnu. Viņu pilnīgi integrēšana mācību procesā šogad plānot ar izglītošanu tikai latviešu valodā vai mazākumtautību programmās ukraiņu valodā. Cik gatavas ir skolas un kādu atbalstu plāno valsts, skatieties Vites Anstrates sižetā. Sveiki! Paldies, labvakar! Ar mammas palīdzību nedaudz sakautrējusies piektklasniece Jekaterina nosauc pirmos vārdus, ko iemācījusies latviešu valodā. Jekaterina un viņas mamma Jūlija ir no Ohtirkas, Ukrainas ziemeļos Sumu apgabalā. Šis meitenei būs otrais mācību gads skolā Rīgā. Skola nam pomagala, mi v Rižskai Kaťa učitsa v Rižskai. Skola mums palīdz. Kaťa mācās Rīgas Angļu ģimnāzijā un tur mēs sajūtām spēcīgu atbalstu. Viņai bija individuālās nodarbības latviešu valodā, bija pat kāda skolotāja, kas zina ukraiņu valodu. Daudzus mācību materiālus viņai nodrošināja iztulkotus ukraiņu valodā, tāpēc noteikti bija vieglāk. Šogad vēl labāk iemācīsimies latviešu valodu un viss būs labi. Kopā mācību gadu Rīgā šogad sāks aptuveni 1000 skolēnu. Ap 700 bērnu mācīsies pašvaldības bērnu dārzos, vēl 400 privātās izglītības iestādēs. Tātad kopā visā galvaspilsētā virs 2000 bērnu. Pārliecinoši pieprasītākā ir Rīgas ukraiņu vidusskola, kuras kapacitāte esot pilnībā izsmelta. Vietu vairs nav. Katrā skolā katram bērnam nodrošināšot papildu latviešu valodas nodarbības. Es domāju, viennozīmīgi arī pārējās skolās, kurās mācās ukraiņu bērni nebūs sarežģīti un tāpat pedagogi ir informēti un pat nu, bērni īpaši sākuma skolā ir ļoti ieinteresēti par to, ka viņiem klases biedri ir ukraiņu. Tā nav problēma valodas nezināšana. Bērni ļoti ātri apgūst un iejūtās un būs labi. Arī vasara bija tas laiks, kad bērni varēja papildināt savus latviešu valodas zināšanas. Dati par skolēnu skaitu vēl ir mainīgi. Jaunākās izglītības un zinātnes ministrijas aplēšas rāda, ka jauno mācību gadu uzsāks 3339 ukraiņu bērni. Divas trešdaļas mācīsies skolā, atlikusī viena trešdaļa bērna dārzos. Skolas ir gatavas un modeļi, kā to īstenot veiksmīgi, ir dažādi, saka atbildīgajā ministrijā. Arī atbalsts neizpaliks. Valsts nodrošina kā līdz šim valsts finansējumu katram ukraiņu skolēnam. Tie ir 257 eiro individuālā plāna īstenošanai un individuālais plāns nozīmē papildus latviešu valodas apguve. Tāpat ir 50 eiro apjomā atbalsts mācību līdzekļiem. Atbalsts būšot pietiekams un to vajadzības gadījumā vēl papildinās. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.